Savu laiku mums bija, mēs bijām pa vairākām, pa kādām sešām adresēm Ogres pilsētā sociālais dienas izplēties. Tas bija šausmīgi sarežģīti un grūti. Nu, šobrīd šajā mājā mums ir sociālais dienas ar visām savām funkcijām, tātad arī sociālā dienesta administrācija. Nu, un tad mums ir Ogres sociālais centrs, kas pilda tiešo sociālo darbu. Tad mums ir dienas centriņš personām ar intelektuālās attīstības traucējumiem, psihiskām saslimšanām. Tad mums ir dienas centrs bērniem, tas mums ir ģimenes atbalsta dienas centriņš. Un tad mums ir arī sešas nevalstiskās organizācijas, kas šobrīd ir šeit. Tad mums ir rehabilitācijas un aprūpes nodeļa, kur darbinieki izvērtē funkcionālās spējas un piešķir gan aprūpes mājā pakalpojumu, gan arī pakalpojumu institūcijā, tas ir pansionātos. Nu, tad mums ir dienas centrs Saime, kas ir vērsts personām ar intelektuālās attīstības traucējumiem, psihiskām saslimšanām. Šeit mums ir jaunieši un arī jau gados vecāki cilvēki. Tā kā tas vecumā limits mums ir ļoti, ļoti liels, bet sākot no 16 gadiem, dienas centrā viņi arī pavada brīvo laiku. Viņi iet uz Ogres stadionu, uz sporta zālēm, viņiem ir vingrošana. Mums ir sadarbība ar mākslas skolu, kur viņi iet veidot dažādas keramiskās lietiņas. Šeit viņiem tiek nodrošinātas nodarbības, kas ir rokdarbi, kokapstrāde, mūzikas terapija. Un mums ir ļoti darboties griboši un uz rezultātu vērsti darbinieki, kā mums ir viena darbiniece, kas ir pati ar savu iniciatīvu nodibinājušiem cilvēkiem teātra studiju, kur viņi paši iestudē teātra izrādes. Nu, tad viņi, protams, piedalās mini futbolā, viņi brauc un staicelē pagājušajā gadā. Mēs ieguvām šo godpilno vietu, ka mēs varējām pārstāvēt Polijā Latvijas godu starp šādu veidu komandām personām ar garīgu raksturu traucējumiem. Mūsu dienas centriņš jau 6 gadus ir viens no tiem, kas uzsāk tādu jauku pasākumu kā vasaras nometņu rīkošanu iespēja. Un tur mums sabrauc no visiem mūsu apkārtējiem novadiem dienas centra klienti, un ir arī Baltkrievija bijusi un Ukraiņi, ja nemaldos. Un tad viņi tur pavada vairākas dienas viesunamā, kur viņi aktīvi pavada visas tās dienas ar dažādām nodarbībām ar visu. Un, protams, to visu mums palīdz organizēt mums nevalstiskā organizācija Lux Viridija, kas ir arī tā kā sāka kā brīvprātīgie, kas nāca un palīdzēja šiem cilvēkiem. Tad viņi izveidoja biedrību, un šis atbalsts no viņiem ir ļoti liels. Protams, arī, ka mēs sadarbojamies ar mūsu sociālo uzņēmēju, kas mums ir Zelta Liepā, kur tiek nodarbinātas personas ar invaliditāti. Un arī mūsu šie dienas centra klienti ir tur gan iet un apskatās, gan komunicē, gan arī iesaistās šī uzņēmuma darbībā. Tad mēs, protams, gaidām to mūsu deinstitucionalizācijas projektu skaisto, kur mēs tā kā esam arī ieplānojuši attīstīt vairākus pakalpojumus personām, tātad bērniem ar funkcionāliem traucējumiem, personām ar garīgu raksturu traucējumiem. Šajā pašā ēkā mums ir izveidotas telpas, kur mums būs specializētās darbnīcas. Šai mērķi grupai pieaugušām personām būs 3 darbnīcas, tātad viena būs galvniecības darbnīca, tad mums būs tā kā sveces ziepes, skatīsimies, un rokdarbi. Tuvākajā laikā ceram arī dabūt to Eiropas finansējumu, lai mēs varam aprīkojumu sapirkt, un tad arī mēs varēsim domāt par šī pakalpojuma atvēršanu. Un tad vēl vairāki pakalpojumi mums taps Ogres un Untažu ielā 2, kur ēka tiks renovēta un izveidots dienas centrs bērniņiem ar funkcionāliem traucējumiem un arī rehabilitācijas pakalpojumi. Šie pakalpojumi, protams, tiek nodrošināti visiem Ogres novada iedzīvotājiem. Protams, ar tiem pagastiem ir bišķīti sarežģītāk, ir mums bijuši, ka mums brauc cilvēciņi, mēs arī esam gatavi viņus atvest,
Nu, šobrīd tas deinstitucionalizācijas projekts, protams, arī tiek īstenots priekš viņiem. Tad ir arī tā, ka mums ir pašvaldības, kas arī pērk no mums šo dienas centra pakalpojumu. Jā, nu runājot ar vecākiem un redzot tos rezultātus, kādi bija tad, kad mums bija šis individuālā budžeta projektiņš bērniem ar funkcionāliem traucējumiem, mēs esam sapratuši, ka viņiem ļoti, ļoti ir vajadzīgas nodarbības basēnā, bet tieši fizioterapeitā pavadībā. Jo ūdens atbrīvo un ir ļoti, ļoti labi rezultāti tieši bērniem ar funkcionāliem traucējumiem. Tie ir ar kustību traucējumiem, jā, ar dažādām tādām problēmām. Tiem bērniem ir ļoti, ļoti tas nepieciešams. Es domāju, ka tas mums būtu noteikti jārisina. Otrs liels pakalpojums, tas ir abas terapija, jā, kas arī ļoti, ļoti vajadzīga. Tieši varbūt arī vairāk bērniem. Nu, un, protams, logopēds arī pieaugušajiem. Jā, tās ir tās lietas, par kurām noteikti jādomā. Protams, ergoterapeits un fizioterapeits. Nu, tās ir tās lietas, ko mēs ļoti, ļoti ceram, ka mēs viņus arī varēsim īstenot, tad, kad mēs varēsim atvērt šo jauno pakalpojumu, rehabilitācijas pakalpojumu.